Krāpšanas dēļ Dacis parādi šobrīd ir ap 10 000 eiro. Pati savulaik strādājusi policijā, reģistrējot apkrāpto iesniegumus un bijusi pilnīgi pārliecināta, ka ar viņu tā nenotiks. Lai izvairītos no nevēlamas uzmanības, Dace grib palikt anonīma. Vasaras sākumā viņa ievietoja sludinājumu par papildu darba meklēšanu. Visai drīz viņai atsaucās Viltus bankas darbinieks, kurš piedāvāja iespēju piepelnīties. Nu, nebija tāds pamats neticēt, ka viņš tiešām nav darbinieks. Viltus bankas darbinieka prasība izveidot kontu vienā no Latvijā zināmākajām bankām arī šķita ticama, jo Dace par to bija dzirdējusi iepriekš. Viņa atvēra kontu, izmantojot oficiālu lietotni, taču radās problēma ar autorizēšanos. Pēc tam viņa teica, labi. Mēs pieslēgsimies jūsu telefonam attālināt, jums iespējams nomirgos ekrāns, nesatraucieties, tie SMS, mēs tā kā jums palīdzēsim. Tā kā es turpināju sarunāties ar viņu pa skaļruni, bet paralēli darbojos telefonā. Un viņš teica, atnāks jums brīdinājuma īziņa no mūsu bankas telefona numura, kad jums ir pieslēdzies, kāds ir pieslēdzies, bet iesa mēs, jo mēs šobrīd to daram. Tāpēc es uz to īziņu arī nenoreaģēju. Kibernoziegumu izmeklētāja norāda, noziedznieki apvārdo, taču pieeju saviem datiem vai ierīcēm cietušie parasti atdod paši neaptverot, ko dara. Reizēm gadās situācijas, ka cilvēki varbūt tiešām tā apāties brīdī neatceras kādas savas konkrētās darbības un tā reizēm gadās. Varētu gadīties tā, ka šajā sarunu periodā, kad krāpnieks ar jums runā, viņš pārliecina jūs instalēt savā tālrunī, savā datorā kādu no šīs attālinātās piekļuves programmatūrām un jūs nosaucot šīs programmas jau savu kodu, dodiet viņam piekļuvi attiecīgi no savas iekārtas jau kontrolēt jūsu telefonu. Dodot piekļuvi ierīcei, Dace jūtās droši, jo zināja, ka jaunajā kontā nav naudas. Aptuveni 2 nedēļas pēc tā atvēršanas Dace saņēma zvanu no bankas. Tikai tad viņa uzzināja, ka uz viņas vārda paņemti vairāk ātrie kredīti. Uz nomaksu paņemts vietpulkstenis, kā arī 14. iPhones. Dace spriež, ka dārgākais, ko varēja paņemt bez pirmās iemaksas. Nezinu, cik man jau ir tie parādi, bet kopā varētu būt kaut kur jau pie 10 000. Es nezinu, ko es vēl sagaidīšu, bet katrā gadījumā šis viss ir diezgan baisi. Es nezinu, ko vēl, respektīvi, kur visur, kur var ielogoties ar internetu banku, viņi varēja sadarīt jebko. Man tagad vienkārši ir jāsēž un jāgaida apmēram, kas būs nākamais. Viens no lielākajiem pārsteigumiem bija elektroniskās deklarēšanas sistēma, kuru krāpnieki bija nomainījuši informāciju, kā valstī sazināties ar Dace. Pieeja internetbankai pašlaik krāpniekiem paver plašas iespējas. Latvija LV, kur var iegūt gana daudz privātas informācijas par to, kas personai piedara, kāda viņai ir īpašumi, ja, un arī veik kaut kādus darījumus, piemēram, kaut vai attālināt pārrakstīt automašīnu uz kādu citu personu. Tehnoloģija entuziasts Elvis Strazdiņš, kurš pētot krāpšanu schēmas, sazinājies ar daudziem apkrāptajiem, stāsta, Daces gadījums nav unikāls. Vienmēr cilvēki man raksta, jā, bet man nav ko izkrāpt, man nav kontā naudas, ko tad man var izkrāpt. Viena no lietām un pats svarīgākā un visbiežākā, ko izkrāpt, ir jūsu identitāte. Jūsu identitāte patiesībā ir daudz vērtīgāka. Un ar identitāti var pēc tam ņemt kredītus, var ņemt preces uz nomaksu. Un to atcerieties, tas, ka jums kontā nav naudas, nenozīmē, ka jums neko nevar izkrāpt. Speciālisti aicina pārbaudīt katru, kurš jums jautā pēc piekļuves datiem, pārtraukt sarunu, pat ja runātājs uzdodas par policijas darbinieku. Sazvanīt policiju pašam, arī banku sazvanīt pašam. Ja atsaucaties uz darba sludinājumu, kur līdzīgi kā Daces gadījumā jautā, ko neierastu, sazvanīt uzņēmumu pašam un noskaidrot, vai tiešām kāds ar jums sazinājies. Svarīgi zināt, ka zvanītājs no īstas iestādes nekad nelūgs piekļuvi jūsu internetbankai. Zandozo Balodikas par Smarkus, Latvijas televīzija.